Ķieģeļu ielas mikrorajonā Jēkabpilī šis nebija parasts rīts. Līdz ar pirmo dienas gaismu sākās pamesta daudzdzīvokļu nama demontāža Slimnīcas ielā 8. Tā kā ēka ir privāta īpašumā, sākumā pašvaldība mēģināja panākt, lai situāciju risina pats ēkas īpašnieks, bet bez rezultātiem. Tādēļ šogad doma lēma par būves piespiedu nojaukšanu. Grausts gadiem ilgi bojāja vidi un radīja apdraudējumu blakus esošo māju iemītniekiem. Tādēļ daudz iedzīvotāji šo notikumu uztver kā svētkus. Šajā te pamestajā ēkā spēlējās bērni ļoti bieži skraidīja pa stāviem. Ļoti bieži nācās saukt arī pašvaldības policiju, jā, lūgt šo te palīdzību. Ja nemaldos, pagājušo gadu bija šeit incidents to, ka viena meitene gribēja nolikt no jumta. Ja ieiet iekšā, nu tagad jau, protams, neies un nemeklēs, jā. Bet tur bija redzamas gan šļirces, gan smirdēja pēc zālītes un visu pārējo, jā. Notika arī iedzeršanas. Te tikai bērni nāca visu laiku un bīstami tas bija. Rāpoja pa to jumtu un tad, jā, un tur vai dienās, kas te notika. Tā kā liels paldies domē par šo darbu. Mēs jau godīgi esam ļoti priecīgi, jo nākotnē vismaz mēs zināsim, ka mūsu bērni nelīdīs šajā ēkā un viss būs drošībā. Tas ir ļoti liels prieks priekš mums visiem. Pretējā ielas pusē atrodas Jēkabpils 3. Vidusskola. Gan vadībai, gan pedagogiem līdz šim bija jāpieliek ne mazums pūļu, lai nepieļautu skolēnu klaiņošanu pa bīstamo teritoriju un nosargātu izglītojamos. Šobrīd skolotāji un noteikti arī iepriekšējie direktori jau ir gaidījuši. Mēs esam gaidījuši vairāk kā 20 gadus, jau tuvu 30 gadiem šobrīd. Šodien es biju ļoti pārsteigta. Patīkami pārsteigta. Man atnāca tehniskie darbinieki un saka, direktora aizējiet, paskatieties pie loga, kas tur notiek. Un mēs šodien tiešām ar lielu interesi un sajūsmu vērojām šo procesu. Jo, manuprāt, mūsu skolai un visam šim mikrorajonam šis ir bijis laudzus gadus viens no sāpīgākajiem punktiem tieši drošības jautājumu ziņā. Līgumu par darbu veikšanu pašvaldība noslēgusi ar SIA Jēkabpils pakalpojumi, bet demontāžas darbus veic apakšuzņēmējs SIA Demontāža. Plānots, ka dažu dienu laikā tiks pabeigta ēkas nojaukšana, bet pēc tam tiks uzsākta konstrukciju drupināšana un izvešana no teritorijas. Būgraža tiks vesti uz Jēkabpils meža parku, lai stiprinātu un celtu augstāku slēpošanas kalnu. Kopējās demontāžas drupināšanas un gruvešu transportēšanas izmaksas ir teju 50 000 eiro. Vietvara plāno nākamgad turpināt atbrīvot Jēkabpili no graustiem. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.